Šodien, 1. decembrī, ir pēdējā diena, kad jaunieši var brīvprātīgi pieteikties 3. valsts aizsardzības dienas iesaukumam. Vēl vakar to bija izdarījuši ap 400, bet ņemot vairāk ap 3. daļa kandidātu parasti tiek atsijāti, un dienas jūlijā jāsāk 480 cilvēkiem. Šī varētu būt pirmā reize, kad dienas tā iesauks pēc nejaušības principa un obligātā kārtā. Lai plašāk pārunātu valsts aizsardzības dienesta ieguvumus līdz šim panākto, arī nākamā iesaukuma komplektēšanu un gaidāmo nejaušās atlases principa iedarbināšanu uz interviju esam aicinājuši Saeimas aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas priekšsēdētāju Raimondu Bergmani. Labrīt! Labrīt! Valsts aizsardzības dienas tā līdz šim apmācītie vēl pirmais izlaidums vēl nav bijis, vai ne? Nav. Tas būs tikai nākamajā vasarā, jūlijā tikai sāka. Tiesa stāsti dažādi ir bijuši arī mūsu kanālā, protams, un citos medijos par patriotismu, par vērtīgām apgūtām iemaņām. Protams, jaunieši paši ir stāstījuši. Cik sekmīgi jūsuprāt, ja mēs uz to uz sliedēm uzlikto vilcienu vad, jā, kā to sauc valsts aizsardzības dienas runājumu, cik sekmīgi šī iecere praksē līdz šim jau ir iestrādājusies? Ja mēs skatāmies līdz šim posmam, tad laikam pietiekoši sekmīgi. Un viens no iemesliem, kas sanāk drusku tā kā lielīties attiecībā par Saeimas darbu, jo reti, kad jau mēs saņemam uzslavas, bet tieši aizsardzības ministrija pateicās tieši šajā nedēļā esošajā tikšanās par to, cik skrupulozi un labi mēs bijām tomēr izstrādājuši šo likumu, kas tiešām uz šī likuma bāzes, tad arī ir daudz ko varēja realizēt. Un arī šobrīd, kad Saeimas analītiskais dienas ir izdevuši šo pētījumu par citu valstu pieredzi, tad arī tur es lasot, redzu, cik skrupulozu un ilgstošā periodā viņi ir strādājuši ar šīm lietām, un tas laikam ir bijis viens no galvām. Bet, protams, vislielākā pateicība ir šiem brīvprātīgiem puišiem, kuri izvēlējās būt pirmie, tādu viņi paliks mūžam. Šajā gadījumā, un tas ir, tā ir liela atbildība, bet nu, skaidrs, ka ir arī pietiekoši daudz izaicinājumu, un divi no lielākajiem laikam ir veselība un arī šī tehniskā puse, par kurai mums daudz strīdu bija, un ko šobrīd arī lasot šo pētījumu, es saprotu, ka ar šiem cilvēkiem, ja sāksies šis, droši vien, ka viņš arī sāksies, pēc izlozes principa obligātais iesaukums šī iepriekšējā saziņa jau ar šiem kandidātiem. Tas ir ļoti, ļoti būtiski, un to es redzu visās valstīs, tas notiek saulaicīgi. Kur pašlaik ir robi? E-adrese, sasniedzamība? E-deklarēšana, deklarēšanās, un tas, ka nu, mums bija doma, ka mēs, tie bija diezgan daudz šķēpu salausti komisijas laikā, ka mēs apspriedām likumdošanā šo likumu. Kad bija aicinājums jau tā kā deklarēties un šo visu lietu no 16 gadiem un e-adreses un tā, lai saulēcīgi tu var apzināt. Nu, diemžēl nesanāca tas, bet nu, droši vien, kad likums jau nav uzrakstīts un ar to mums viss beidzās. Bet ar to tiek strādāts vai arī būs tā, ka varbūt tiek līdz šim noteiktajam izlozes principam, tad nu, zem tā izlozes āmur, izsoles gribēju, zem tā nu, tajā grozā iekļūst tie, kuri ir bijuši godprātīgāk un deklarējušies. Un tie, kas nav sasniedzami, nu, tad arī nesasniedz tajos pirmajos Jā, bet es domāju, ka... Tas droši vien sākumā ir pietiekoši sarežģīts posts, bet šobrīd aizsardzības ministrija strādā pie šīs visaptverošas sistēmas. Un tie izaicinājumi droši vien ir arī ar mūsu vispārējo šo lielo datu kopu, kas mūsu valstī ir daudz un dažādas sistēmas, kur mēs nevaram iegūt šos datus, kurai pētījumā parādās, ka viņiem ir šīs iespējas daudzās valstīs piekļūt šādām datu sistēmām. Un mums diezgan sarežģīti gāja un tur nu, mēģināja stāstīt par datu aizsardzību un tā, bet šis gadījums, man liekas, nav tas, kur mums vajadzētu tik skrupulozi iedziļināties katrā mazā detaļā, ja mēs tomēr vēlamies kaut kādā veidā jēgpilni uzbūvēt šādu sistēmu. Bet kā izskatās, vai šoreiz, kas ir trešais iesaukums, obligātais iesaukums būs neizbēgams? Kāda ir šobrīd dati, cik daudz pieteikušies? Un kā jūs paši minējāt, apmēram 400, ja mums vajag 480, tad pilnīgi loģiski, ka viņš droši vien būs. Un šobrīd... Šodien vēl ir laiks, ja tā formāli. Šodien ir laiks, un es tiešām arī gribētu atgādināt tie, kas varbūt nav izšķīrušies un nav aizdomājušies. Un pateicoties arī jums paldies par to iespēju, ka mēs varam arī šodien par to runāt. Viens no tām atšķirībām būtiskajām ir tas, ja tu piesakies brīvprātīgi, tad tu var izvēlēties, kur tu dienēsi, un arī saņemt lielāku atalgojumu par to, ka tu dieni. Divas reizes, ja nemāk. Divas reizes lielāk, jā, 600 eiro atšķirībā no citiem. Nu. Bet skaidrs, ka tur būs diezgan daudz izaicinājumu šajā sistēmā. Es ļoti ceru, ka tas viss izdosies tikpat veiksmīgi, kā līdz šim tas ir gājis. Un,
Es ceru, ka mums arī izdosies ar komisiju nākošā gada sākumā doties uz Ādažiem un apskatīties to visu klātienē, izrunāties. Un vēl viena lieta, kas man liekas, kas šobrīd un ko teicās ņemt vērā tādu ierosinājumu no komisijas puses, kad nu, veikt tādas anketēšanas aptaujas, lai mēs saprotam, kas ir un kas nav. Un es ceru, ka tas tiks arī veikts, un tad mēs arī varēsim saprast, nu, kādas tad ir tās sajūtas tiem cilvēkiem. Protams, ka tas ir atšķirīgi, vai tu tiešām esi brīvprātīgi atnācis uz dienestu, vai tu tiešām esi... Viena lieta sajūtas, otra lieta atalgojums, bet kā ar tām izvēles iespējām, vēl varbūt nokonkretizējam? Ko nozīmē izvēlēties, kur dienēt? Izvēlēties, vai tas ir zemesardze, vai jā, tas ir precīzi, studentu? Precīzi, jā, precīzi tieši tā arī ir, ka tur ir zemesardze, bet šobrīd tie... Tie puiši, kas bija brīvprātīgi nākuši, lielākā daļa visi izvēlējās militāro dienestu, bruņoto spēku profesionālajās vienībās, nevis zemesardze. Līdz ar to redzēsim, kā mums veiksies tālāk, bet daudz cilvēku arī izvēlas tiešām šo zemesardzi, bet tas ir ilgāks laika posas, tas ir 5 gadi tomēr saistības tev. Līdz ar to, nu, tur tiešām ir vajadzīgs kaut kāds laiks analīzē, lai mēs saprastu, kā mēs rīkosimies, un ļoti daudz cilvēku, protams, runā un arī šajā pētījumā ir interesantas lietas, kur ir valstis, kur pat nav alternatīvā dienesta. Un mums būs tāds, un daudz domā, nu, tad es atnākšu un izvēlēšos uzreiz alternatīvā. Nē, tā nav izvēle. Visi tiek pakļauti iesaukumam, ja tāds ir nepieciešams, kā šajā gadījumā. Ja? Un tāda komisija lem, vai tu atbilsti tam, ka tu nedrīksti doties un neatbilsti militārajiem dienestam, nu tad tev ir iespēja izvēlēties. Un tomēr šīs izvēles iespējas un lielāks atalgojums nav pietiekams stimuls, nepietiek šo brīvprātīgo, ar ko tas jūsprāt skaidrojams? Nu, droši vien ar kaut kādu neziņu par to un droši vien kaut kādiem priekšstatiem par to, kā tas arī, arī mums komisijā daudz bija vēl arī komisijas locekļi jautāja, kuriem ir pieredze līdzīgi kā man padomju armijas, nu, kas visiem varbūt kaut kāds priekšstats, ka tā notiek obligātajā dienestā. Nu, nē, no tā tur nekā nav, nekā tam līdzīgi tur nav, un tāpēc tas ir ļoti būtiski to par to stāstīt, un kā es saku vēlreiz, jums paldies par to, ka mums ir šāda iespēja par to stāstīt, un, bet tā nav. Es varu atsaukties kaut vai uz savu dēlu, kurš viņam šobrīd, nu, lai gan droši vien ar humoru par to nevajadzētu runāt, ir tāda situācija, ka ir karš daudz kur pasaulē, un jaunās tehnoloģijas ienāk kara darbībā un ļoti nozīmīga. Līdz ar to manam dēlam, piemēram, interesi teikt, vai es nevaru doties un tur dronu kaut kādās vienībās dienēt, es saku, nu, daudz droši vien, ka nē, 17 gadu, neierosināšu mainīt likumdošanu, lai tu varētu doties, lai gan ir īstenībā dažs šeit pētījumā valstīm, kur tāda iespēja ir ātrāk doties arī. Bet tās ir tās lietas, kas nākotnē arī būs, es domāju, un viņās arī daudz cilvēku un interesanti, un arī man pieredze, nu pat atgriežoties kādu laiku atpakaļ esot un paskatot, kā diena Somija, kas ir viens no tiem piemēriem, pa kur ļoti daudz mūsu valstī arī runā, tad tur šīs jaunās tehnoloģijas simulātori un viss ir tas, uz kā tiek apmācīts, un tā ir tā vide, kurā tie bērni ļoti, nu, ērti jūtās un ir ļoti pārliecinoši. Ja paši arī redam šo vīdi ar šiem iesaukumiem un to sakārtošanu, absolūt, es domāju, absolūt, ka mācās arī bruņoties spēki tieši. Absolūti, un, protams, tā vīde ir ļoti būtiska un tāda, kāda mums bija, piemēram, Ādaža bāze iepriekš un tāda, kāda viņa šobrīd ar mūsdienīgām dzīves apstākļiem, tehnoloģijām. Es domāju, tas ir tas, nu, skaidrs, ka ir jāpieiet kādam laikam, lai par to arī tā jaunākā, tā sabiedrības daļa, kurā, uz ko tas attiektos, arī saprastu. Bet es nedomāju, mums šobrīd nav tādas sajūtas, ka cilvēki mazāk vēlētos, es domāju, pietiekoši daudz. Bet es saku, tas ir tas laiks, kas ir nepieciešams kaut kādas sistēmas uzbūvēšanai, un tai atgriezeniskajai saitei ir jābūt, lai tie jaunieši saprastu, kas tas ir, par ko iet runa. Un, protams, ir vēl daudz izaicinājumu, tā jau nav, ka viss ir ļoti... Nu, bet, protams, kā ik vienā jomā. Bet nu šodien, kā jā. Mēs runājam vēl pēdējā dienā, iespēja pieteikties brīvprātīgi absolut. Ar visiem tiem bonusiem un kļūsti karavīrs LV noteikti mājaslapu, ko mēs varam atgādināt, kur visu šīs detaļas var pastudēt un papētīt. Paldies, ministra kungs, paldies par sarunu šorīt. Un redzēsim, kāda būs skaitļa dienas beigās. Vakar, kā jau minējām, bija atvainojos autopilotā nosaucu par ministru, bet... Tas ir ļoti augsts vērtējums, paldies. Šis tēls jums nāk līdz neizbēgās, protams, jā, nozarē. Bet nu, turpat vien netāli arī esat aizsardzības un iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijā. Paldies par sarunu un redzēsim, kāda būs tiešām brīvprātīgo skaitļi šīs dienas beigās. Vakar, vai līdz izlozē tiksim, jā.